Piekto reizi notiek Pasaules Latviešu zinātnieku kongress. Tā ir iespēja apmainīties viedokļiem par aktuālām nozares problēmām, veidot un stiprināt kontaktus ar Latvijas izcelsmes pētniekiem no dažādām valstīm, kā arī pievērst uzmanību valsts zinātnes nozīmei un zinātnieku veikumam. Pasākuma ievadā zinātniekus uzrunāja vairākas vadošās valsts amatpersonas – prezidents, premjerministrs un izglītības un zinātnes ministre. Savā uzrunā ministre zinātnes nozare Latvijā raksturoja kā spēcīgu. Latvijas zinātnieki ir sevi parādījuši kā ļoti spēcīgus, spējīgus strādāt komandās, tādēļ viņus aicina daudz piedalīties dažādos projektos un piedalīties daudzās pasaules lietās. Tomēr tas, ko gribētos, un te es atsaukšos uz premjerministru kungu, vairāk strādāt Latvijai. Šodien mēs esam sava izaicinājuma priekšā, kā kļūt konkrēt spējīgākiem, kā mainīt savu ekonomiku tā, lai Latvija kā labklājīga valsts, kā zinātnes valsts iezīmētos ļoti skaidri. Kongress ir arī dažādu paneļu diskusiju laiks. Zinātnieki un studenti prezentē arī savu pētniecības darba rezultātus, bet apskatē interesantiem demonstrēt arī latviešu un Latvijā radītie digitalizācijas produkti, sākot no raķetes līdz pat dažādiem risinājumiem medicīnā.